Iekšlietu ministrs Māris Kučīnskis Latvijas televīzijai pauda, ka vēlas izcelt tos policistus, kuru operatīvā rīcība ļāva bēgli ātri aizturēt. Ministrs uzskata, ka policija bēgļa meklēšanā strādājusi lieliski. Kovaļovu atrada vairāk nekā 6 kilometrus no cietuma Sīmaņa ielā pie mātes. Vīrietis cietumā nonācis par savas bijušās draudzenes dzīvesbiedra slepkavības mēģinājumu, un tagad viņi tiesās arī par bēgšanu. Kamēr cietumā notiek izmeklēšana par to, kā tas bija iespējams, policijā vēlas pateikties darbiniekiem, kas palīdzēja bēgli notvert. Viņš vienkārši pārkāpa pāri sētē. Jā, tieši. Es domāju, skatoties, ka tuvākā laikā mēs redzēsim skaidrojumus pagaidām. Es varu paust tikai neizprat. Uzreiz bija notikusi analīze, kur viņš vēl varētu būt. Galā atrada vietā, kas potenciāli bija izskaitļota, ka tur viņš varētu arī atrasties. Tas jau ir profesionālisms, tā filmās dara parasti. Es noteikti rosināšu labākos kaut kādā ziņā vai abalot vai vismaz izcelt, jo šis ir gadījums, kur ministrs ir ļoti apmierināts ar policijas darbu. Atgādināšu, ka izbēgušā cietumnieka meklēšana notika ļoti aktīvi. Vērienīgā operācijā Slazdi tika pārbaudīti autobraucēji. Policija kontrolē satiksmi un veica citas meklēšanas darbus, kas 4 stundas pēc izbēgšanas bēgli ļāva atrast.